Brītu konservatīvie jeb Torija pie varas ir bijuši 14 gadus un bijušas daudzas kļūdas. Bet gaidāmais zaudējums nenozīmē, ka Briti kļūši mazāk konservatīvi. Es nedomāju, ka Lielbritānijā ir virzība pa kreisi, drīzāk gan virzība prom no konservatīvās partijas. Viņi ir bijuši pie varas 14 gadus, viņi sabojāja Brexitu, sabojāja ekonomiku, valdībā ir bijuši daudzi skandāli. Ir izteikta sajūta, ka Lielbritānijā nepieciešamas pārmaiņas un ieguvējs no tā ir leiboristi. Rišī Sunakam, kurš kļuva par Lielbritānijas premjeru pirms 2 gadiem, pēc Borisa Džonsona un Lizas Trases atkāpšanās, tomēr tā arī neizdevās uzlabot skandālos cietušo Toriju reputāciju. Rishi Sunaks, godīgi sakot, ir vienkāršs puisis. Viņš nav traks kā Boris Johnsons vai Liza Trasa, bet viņš nav arī iedvesmojošs. Viņš ir ļoti tehnokrātisks, kā augsta zivs, viņš īsti nejūt britu sabiedrību. Viņš nav slikts vai ļauns cilvēks, nav muļķis, bet viņš nejūt britus, kuriem viņš nepatīk, jo ir pārāks bagāts. Rishi Sunaks kopā ar sievu ir bagātāks pat par karali Čārlzu. Taču cilvēkiem ir arī citi iebildumi pret konservatīvajiem. Daži cilvēki ir mazliet neapmierināti ar dažiem viņu lēmumiem pēdējos 14 gadus. Es neteiktu, ka viņi ir ļoti slikti vai labi. Es nevaru iedomāties, ko viņi tiešām būtu labu paveikuši. Vai jūsuprāt, Rishi Sunaks bija labāks nekā Boris Johnsons un Liza Trasa? Viņi visi ir vienādi slikti. Boris cilvēkiem meloja, Rishi cilvēkiem meloja, un Liza Trasa vispār ilgi neizvilka. Tāpēc sabiedriskās domas aptaujas prognozē pārliecinoši leiboristu uzvaru. Viņiem pat īpaši nav jācīnās. Galvenais – neizgāsties, tā teica eksperti.